Nu labi, šoreiz nav virši kafija. Šodien. Mīl. Starp citu, tā nav slikta. Man garšoja. Reiz man Sanders uzdāvināja tādu, un tad es padzēru un sapratu, ka nav slikta kafija. Un kādu laiku pat pirku. Nu ko, visi ierodās? Var nofilmēt lapnās mašīnas medniekiem, jā. Nu, neko neredz vispār tālumā. Mans novērojums, ka mednieki ir baigie bārdaiņie. Es gan nodzinu šodien vārdu. Balviņas, balviņas. LMT. Tātad atbalstītāji LMT, būvniecības ABC, NBS un LMS tālšaušanas nodarbības medniekiem. Un pulsārs. Jā. Un pāta. Kaut kādu te iedod tur. Var apskatīt kādu ieroci. Var apskatīt kādu ieroci. Kā izskatās. Oj, cik lepni te viss ir. Pirmo reizi vai jau kuru? Jau kuru? Pirmo. Ko sastāstīja? Visādas dzīves gudrības. Brīnums, jā, visādi. Tu šaus trāpīsi jau Bet kaut pirmā tāds, reizē tāpat cūceni būs. Tomēr, jā? Es esmu mednieku klubā Zaļumi. Zaļumi. Un es turpat piederīga. Viss pie zaļumiem. Tā kā Pa zaļo mērcīts, visu. tā kā mērcīts, jā? Nu, lai jums tu veicās. Paldies. Nu, kas par onkuli? Kā tur? Šausim garām. Nešauj garām. Trāpi labāk. Mārs ir sagatavojies. Es redzu, šodien Mārs ir gatavs. Mašīna beidzot nomazgājas. Jā, nomazgāja tīra bija vispār. Šodien Cik viņam salātu identitātes? klubs. Salātu kluba pārstāvs. Tas ir kopā ar šitiem salātiem visiem skaidrs. Tie salāti, jā. Zaļumi visādi. Kāposti un nezinu kas vēl. Nē, mednieku kolektīvu. Mednieku kolektīvu. Jā. Latvijas Universitātes sporta akadēmijas. Opā, redzēji kā? Un uzreiz cilvēks trāpās gudrs uzreiz no universitātes. Nākiet iekšā. Cik tā saucās? Cik labi šaujat? Šauju tikai pa medībām, bet pa 300 metriem ir krituši. Ir, jā? Gribās arī puskilometru izmēģināt pēc pirmo Šodien, reizi. jā? Jā. Opā. Tā kā, Kuiveži. vai vienkārši kuiveži? Vienkārši kuiveži. Bez mednieku? Ainažos. Ainažos? Pie Igaunijas robežas, jā. Rīga? Lāčus dzenām ārā no meža. Jā. Ministri, kad sāksim tos lāčus medīt, lūdzu sāciet jau to visu ieviest, jo, ja Igauniem uzbrūk tur jau velosipēdistiem, Arnis ir saticis un negrib otrais satikt vairs, gribētos izlaist šito momentu, un ja ir pa daudz, tad vajadzētu kaut ko sākt darīt. Nu, ar vilkiem jūs tagad cenšaties, bet vajadzētu vēl labāk kaut ko sākt darīt. Jūs piekrītat? Mēs piekrītam. Piekrītam. Nu, lūdzu, sākam medīt kādu lāci. Ne jau tāpēc, ka mums vajag to lāci, bet tāpēc, ka vienkārši daudz jau viņi sāk palikt. Nu, sēnies mežā vairs Arnis nevarēja. Šauja. Ko Arnis labi trāpa mērķi? Caurums ir, kur patroni ielikt, gailīts ir, ko nospiest. Tad viss kārtībā, jā? Viss kārtībā, Nu, dzirdat, jā, kā Mārs pēc ierod attiec. Viņa galvas gailīti viņam vajag. ir un viss kārtībā. Ja gailīts ir, tad viss labi. Mēdnieku klubs dzilnās. Tā, šodien mēs piešķiram mūsu Arnim. Vārdu. Beidzot, viņam būs vārds. Jā, Arnim vārds. Arnis. Jā, redzat, jā? Jā. Nu, liekam, kur mums klāt, jā? Otru galvu pusīti. Otru pusi Un tā pieliekam. tad mēs viņam tā pagaidām, mēs paņemsim tūlīt urmašīnu, pieurpsim. Skaists. Beidzot, Arnis ir Arnis. Tad jums nepazīst. Tas ir Paskatieties, nu, tagad jātaisa ir Tas ir aptauja. Viens ir jāreklamējās, otrs ir jāslēpjas mežā. Jā, bet tas, zini, zaļganais arī nav slikts. Putns ļoti izteiksmīgi uz tā Abi ir zaļā labi. izskatās. Nav jā. tādu, nav sliktu. Abi ir labi ļoti. Bet, nu tad taisam kuru? Zaļo, sarkano. Katrs ir savā vietā, savā laikā. Kas patīk. Jā. Bet cepurs tās kaut kāds baigās, jā. Mārs cepurs. Jā, Arnim tāda ir, jā. Pret sauli, pret sauli. Vienīgais pārstāvs, čau. Nu, gatavs? Gandrīz. Kas tas tāds, ko tu esi sapi? Opa, tas ir kaut kāds... Nerāda cena. Soma kaut kāda cenu nedrīkst rādīt. Palīgs. Čau. Palīgs. Lūdzu, gatavs piedalīties tālšaušanas attiecībā. Viņš jau piedalās kuru gadu?
Nav pirmā. Pagājušajā gadā taisījos braukt, bet vēl neatbraucu. Motocikls? Jā. Teiksim tā. Nu, nē. Kas Es tāds? filmēju man smuko pusi. Tevi neredz, bet nu labi. Esiet uzmanīgi ar tiem močiem pavasarī, vēl nav tik silts. Mans ieteikums nebraukt. Tavs ieteikums? Nebraukt. Nebrauc Uldi Viņš vairs. partneris no medību kolektīvu USMā, pie kā mēs arī braucam ciemos. Uz Usmu tu brauc ciemos? Jā, arī gadās. Šogad mēs neesam bijuši, laikam. Šķīvīšus mēs šogad nebijām, pagājušo gadu mēs bijām Šķīvīšus. Braukšot šogad arī? Man liekas, ne šķīvīši. Es labi sašāvu. Mārs teica, ka šašliks jābrauc uz Usmu. Bet Tur briežu daudz. Tur pasākums iet līdz rītam ar pirti, tad tu brauc šau. Un dēļ viņu pasākumu es nopirku visi. Ieslēdz, naču, filmē. Jā. Filmēju. Māris Šito es ir atbraucis uz šaušanas sacensībām. Un ja viņam nebūtu līdz šitais tālummērs, viņš vispār neko sašaut nevarētu. Jā, bez šitā tiešām Nē, bez nevar. tā viņš nevar. Jā, baktērija cilvēki, jā. Māris, paties, ko Māris ir? Kafijas automāts, invektori. Es esmu beņķus mūs nogada. Viņš saules paneli liek. Jā, ārpēc kāds entuziasts. Gatavs uz visu. Es tev palīdzēšu, es pieturēšu tev, ja vajag augstāk. Pasties, ārprāts. Nu, tas klubs dzilnas, tas ir kaut kāds ārprāts vienkārši. Viņš gatavs uz visu, saules panelīt liek visu. Māri, tu esi malacis. Es skatos uz tevi un priecājos. Jā, viss super. Saulīte spīd. Pulsārs. Pulsārs bija 100% latviešu ražojums, ne? Latvijā ir rūpnīcas Jā. divas Daugavpilī un Viļņā. Jā. Kā iet vispār Pulsāram? Ir jaunumi iznākuši. Kas jums ir parādījies jauns? Traili 3, T-mēkļi un Symbion. Multispektrālie binokļi. Ar stabilizāciju? Jā, viņam ir stabilizācija arī ir. Tā kā, ja jums vajag kaut ko no Pulsāra, tad meklējiet Pulsāru. Man pagaidām neko nevajag, es vēl neesmu mednieks. Bet tikko es būšu, tad es sākšu meklēt. Tūlīt gaidām, ko teiks biznesmeņi. Paldies, Madara, Kuru gadu tu kas ir piedalījies gadiem šajā ieguldījusi ne tikai Pirmo. finansējumu, bet arī Uz ko tu praktisku ceri? atbalstu mūsu Cik tālu attīstībai. šaust, cik Es gribu pateikt precīzi arī Latvijas šaust? mobilajiem telefonam Līdzi paldies ļoti profesionāls par kolēģis. Viņš man spiedīja šo šaut te tālu. Viņš tev spiedīs tālu iesaistīšanos. šaut. Bet tu jau esi tālu šauts, Es es gribu mēģināju pateikt jau. paldies Es šāvu arī 500. mūsu iepriekšējiem Un trāpījis, jā. Vismaz lapā. Mežapstrādes Kā saka, uzņēmums ar Pāta. šaušanu labi iet ar to Es trāpīšanu. gribu pateikt Var vēlot 308. Jā. Ja kādam interesē, vai kur kodiņš, vai kur grami, un kā tev veicās ar šāvieniem, un runā, ka tu esot jau sābā sašāvis. Jā, jau kuro gadu. Jau kuro gadu, jā. Tad mēs tevi vērosim un skatīsimies, kā tu šauji. Tad jautājums tāds, kāpēc tu liec galvas smiltīs, nevis uzliec tā kā, cik tur piemēram paklājiņi ir cietāka virsmā. Vairāk būtu profiskiem apstākļiem. Tātad vairāk Jo, pieņemsim, dzīvē tev nebūs tādas lietas, kur ir nolikt. x stundā paklājiņš arī nebūs. Nebūs, tev nekā nebūs. Tu vienkārši gulēsi, kur dubļos, vai kur tu tur gulēsi un viss tur. Nu, forši pavērot, pastīties, kā iesācēji to dara un kā profesionāli to dara. Varētu darīt to pirmo. So last it was set to work with this hammer. Well, open box. Start with the partially open box because we need to find all the bullets. So this is part of range and training. So it doesn't even have to you got the two different bags, and you can raise it up even higher, or is that the highest? I set it lower because it was too high. But you can do this. But you got that one. This is for your back. These are targets, the closest ones. Yeah, but I will shoot from the thing. I think.
Pirmie divi bija par to, tāpēc, kad ir 10, no divi vajadzēja bildes patronu. Tā, iet tā, jau pasaules līnija. Tur 11 Uldi, kā izskatās? Tam tā stoburs, ka maz neliekās. Ne? Tas ir krustāvs stāvšošanas. Jā? Viņš viens no pirmiem vārdiem aizsāk šito visu. Viņam tur ir sagatavotība ar ieroci un ar Tur kāds... Viņš uz zilonu laikam ies. Tur kāds 20 nieks iztērēts vismaz ar ieroci. Vairāk. Ceturtajā mums stāv. Ir? Ir 8. Būs labi, jā? Būs labi, jā. Valens, kā viņš tā mācīja? Viņš trenējās, vai? Ir jāatrāp. Nē, te ir izklaide, te tērē patrons vienkārši. Tev jāizklaidējās, jātērē patrons, lai aiziet uz veikalu vēl nopirktu viņus. Nesaprot to? Jā, skaņa tāda normāla, jā, ka malc iekšā. Tevs varēs redzēt, nevarēs redzēt. Ko jau var redzēt, jā. Твои верхние, да, две? Pieciem varbūt pa daudz, 3, 4, jā. Ieplēco kādreiz no reizes uz reizi muskuļu atmiņu, ko dara vienādi. Un cik mēs katrs sev spēlē, kā datoru spēlē par šo un kontrolē mūsu organismu, jā. Tad tajā brīdī šāvienā brīdī jūs tikai ierocis tikai pagrūši. Nu, labi asāk vai mierīgāk, jā, bet tajā brīdī jums ir komfortabls šāviens, iespējami komfortabls. Un no šī te satvēriena tālāk veidojas jūsu šaušanas precizitāte, šāviena atkārtojuma. Augstā prasme, tā pati tā esence, jā, ir jūsu muskuļu atmiņa no reizes uz reizi, tu ieroci novadīt pilnīgi simetriski, konkurenti, nezinu, kādus vēl vārdus var lietot, bet, kā saka, ideāli atkārtot satvērienu procedūru. Un tas nosaka, tas pateiks to, ja jūs atkārtojat savu satvērienu, jā, reizes uz reizi ar pilnīgu muskuļu atmiņu, uztrenējat muskuļu atmiņu, tad reizes uz reizi satverot ieroci, jūs jūtat, jums viss ir pareizi, jā, un tajā brīdī jūs no tā ieroča lietotāja operatora šāvēja puses jūs būsat izdarījuši maksimumu. Nu, cik tas ierocis tajā brīdī, cik viņš spēja precīzi izšaut, cik viņš izšaus. Jābūt, ka mēs šāvējas skanēt ausīs, jā. Satvēriet tālāk tēmēšanu, tēmēt mērķi, jā. Tu nedrīkst noiet no mērķa, tev ir tīkliņš krustiņš vai robiņš nagliņā, jā, tur ir mērķi. Atklāt tēmekļiem kaut vai un tu tēmē, turi un šauji. Un šī ir īstenībā ļoti grūta lieta. 3 darbības izdarīt viena, jā. Ir bez maza joks par mūsu smukajām meitenēm sievietēm, jā, ka protot putru arī bērnu auklēt un vēl kaut ko darīt, jā, ka tur sadalās, jā. Uzmanību spēja sadalīt, vīrieši esot vīrieši ir grūtāk to visu darīt. Bet tāda tēmē turi šauj, jā. Tā tekstu, ko Aivars teica. Kas tev ir sakāms? Kādi ir tie zelta vārdi, kas jāievēro medniekiem?
Šauj garām. Viņš nav klausījies visu šito pasākumu. Ir 3 standarta vārdi. Turi, tēmē, šauj. Tas arī viss, kas jāiemācās medniekam, lai labi trāpētu. Jā. Nešauj garām. Trāpīgi šautu. Tēmē, turi, šauj. Tieši tā. Šaut un šaut. Trenēt. Nē, Strelaks, nē, tas bullets, smart bullets. Tas ir baigi vienkārši primitīvs. Strelaks. Svarīga persona. Jā. Viņš Mēs bildējās stāvam ar visiem. pusdienās. Tas pats svarīgākais ir pusdienas. Mums ir iedots šāds te. Nezdarāt man naudu lielo žūksti. Šāds te talonīši, kur mēs dabūsim pusdienas. Ēdīs, ja? Jā. Tas ļoti izsalts, ja? Jā, tas esmu izsalcis. Mums ir zupa, salātiņi, otrais. Jā. Man prasīja, tur kaut kur es nolieku tās. Tev vajag paņemt. Te kaut kur jābūt. Man arī vienu padod. Man arī Pagaid, vienu. visi 3 var paņemt? Visi. Jā, paldies. Tu vienu tev, vienu Jā. uzlīmēšu, vienu pēc tam mēs. Un kas mums par uzlīmēm tika? Jā, vēl ārās. Uldi, kā garšo? Uldis ir gurmānu ēdienu ražotājs. Izskatās viena kartupeļu un viena gaļa. Bet nu, visā kosmā tiešām garšīgi. Māris āzē savu kolēģi, kolēģi sēž. Mēs ejam atrast vietiņu. Nu, man ir bildīte, kas savā Es neesmu piespiecis, es beigās tikai Man ir. Tad, kā vajadzēja? Es tev atsūtīšu. Kā vajadzēja? Pasaka vēlreiz, lai mēs ejam tur. Pasaka kārtīgi, čista. Tikko izskanēja pāris sekundēs 30 eiro. 33, 36, 39. Nereāli daudz eiro tiek izšauti. Nereāli daudz. Medības un šitāds sporta veids, tas ir naudas tērēšanas veids, jā. Bet tas ir vajadzīgs, jā. Kā tu trāpīsi zvēram, ja netrenēsies, jā? Man jātrenējās, vai ne? Jā. Lodes tu pirki vienkārši, jā? Vai tu pats lādē? Pagājuši pats sāku nedaudz lādēt. Opā, un tāpēc tev tāda maza atšķirība, jā, bija tanīs. Es skatījos uz ātrumu lodēm. Tu bija 829, 330, 31 un tā. Pirktajām tā atšķirība parasti bija kaut kādi 25 metri sekundē. Nu, šām lādētajām lielākoties ir ap 10 metru sekundēm, ja roka nav nodarbēta. Jā, un tad tu tagad šāvu pa tiem 800 un uz to 900 un 1000. 1000. Jā, un tas vējš pēc tam karotiņa, kas tas visu laiku tā kā stingrāk uzpūš, tad tur ap 1 milu, 1,2, un tā kā pazūd, tad bija uz 900 metriem, tad 0,5, un tad es saku, tas vējš visu laiku bija jāskatās. Vai tu ar mērķi iešauj, tad korekcija trāpi. Netrāpi, atkorekcija. Nu kā tev pašam savas prasmes, kuru gadu tu jau šauji? 60. gadu brauc. Tad tu jau esi diezgan labs profesionāls, teikt, ja? Nu, tu šauji 900-800 tūkstoši, ja? Tie, kas šaujas pirmo gadu, es šaubos, ka viņi uzreiz metīsies uz 1000, kamēr nav piešaujušies. Kas tev par ieroci? Tas 1000 vairāk izsaka optika. Jo es arī pirmajā gadā 1000 trāpīju ar Sako 3006. Jā. Tā kā šito es Creedmoor, 6,5 Creedmoor nopirku, bet tas jau no laika apstākļiem ir svarīgi. Jo, ja būs, teiksim, man ir tāds vidējs ierocis, ja būs ierocis kārtīgi nobalansēts un tajā brīdī nebūs vēja, jebkurš trāpīs gan arī tos 700-800, un kas ir turējis rokā ieroci ar asistenta palīdzību, viņš arī 1000 nogāzīs bez problēmām, bez vēja. Ok, paldies tev, paldies. Nu ko, lai tev veicās citās sacensībās, ja? Parasti kaut kur ap 15 līdz 20 vietu paliek. Kas to tu zini? Varbūt tu tā tieši trāpīs un būsi kāda zem desmitnieka beidzot. Beidzot, jā. Tā, Māri. Ātrumēri, tā. Šauj pa oranžo sešnieku, ja? Ja. Iešu atņemšu šito te binokli. Ko māku pozīcijām. Iešu atņemšu binokli.
Tā, šitas man ir. Ko Mārs ir ticis galā ar 5-nieku, 6-nieku? Nē, vai es tev? Es pareizi. Nu, ko teiks, kā priekšnieks šauj? Tūlīt jūs redzēsiet vislabāk. Vislabāk, dzirdējāt, jā? Vislabāk, ārpār. Priekšnieks jau guļ vislabāk, ierocis vislabākais, skaņa ierocis, tēmeklis vislabākais, vispār pats vislabākais. Cerams, ka viņš to nedzirdēja. Pagaidi, es skatos. Cik jūs tur šāvāt? 5, jā. Noiziet, Māri. Ļoti labi kalnā. Kur ir tas 500? Pa kreisi tev, bišķiņ. Gatavs, Māri? Tas pagaid viņš lai pirmais uz. Jā. Mirāžs. Garām. Nē, nokrita. Ārpāds, kā tā? Kā viņš varēja pirmo uzreiz trāpīt? Kas tu tāds esi? Kāpēc tu trāpīt? Tu trenējies? Arī Māri. Māri, tev arī ir? Māri, ārpāds, tu apsveicu. Ātrums lodē 784, ko tu tur pielici? Pulveri vairāk, vai? Nu tad tagad 600. Māri, 600? 600 pa labi ir, Māri. Davai 600. Skatamies. Priekšnieks 600. Garām. Pa zemu. 20 augstāk pacelt. Nokrita. Ideāli. Mednieks no Dzilnām. 1000 šauju tā kā nogrib. Kur augstu? Augstu? Augstu, da, даже nebija skleša pa zemi. Nesteidzies tikai šāvien, Māri. Pirmais bija čop. Labs augstums. Kaut kur tur aizrāv pa augšu. Kur aizgāj? Pa augšu. Nesteidzies, tu steidzies ar šāvien. Tu jau visu zini, kur jātrāp tev, bet tu baigi steidzies. Uz 1000 jāgatavojās, Mārīt, labāk ir. Vēlreiz pa zaļo. Ir. Štuka? Jā. Es nezinu, es uz to varētu teikt, ka uz šodien mēs esam izpildījuši plānu. Un ja nu vēl Kaspars izšaus to 1000 dabūs un arī viņš šodien izšauja vairākas reizes par 1000 un sesiju šodien beidz. Nu, Māri, kā tev? Rezumē ir bēdīgs. 800 ņemam brīvi, 1000 mums pietrūkst optika, tas nozīmē, ka atkal izdevumi. Tas nozīmē, ka ņēmām 1000 jau nevis pēc klikiem, bet jau pēc strīpiņām. Tas nozīmē, ka smazene šausmīgi strādā un nervi beigti. Un 1500, diemžēl, šāvām gan arī vai tā kā putnus debesīs, lai trāpītu, bet, diemžēl, nevarēja redzēt, kur lido lodas. 1500 bet vispār gandarījums no šodien ir? Cik tev ir vēja? Gandarījums ir liels, jā. Viņš teica, kad viņam ir gandarījums. Tātad rītā sacensībās piedalīties laikam baigā jēga nav pa vietu ziņā, jo tā pieredze nav tik liela un treniņš vajadzīgs. Bet, lai pašautu... Pa ko tu šaustais 100? Vajadzētu jau, varbūt šonakt negulēt, pareiķināt bišķi, skaitlīšas. Pakalkulēt, sarakstīt uz lapiņas pareizās strīpiņas. Un tad jau varbūt arī var kaut ko, kad bombonku nopelnīt. Nu, ja viņš sareiķinās bombonkas un būs gatavs rītdienai, tad varbūt kaut ko arī, kaut kas viņam izdosies. Tā, labi, pagaidām skatāmies, ko Kaspars tur šaus. Jā. Jā. Pozīcijai. Mūsu uzdevums ir tuvieties dronam, pēc komandas sākt šaušanu, sākt šaut attiecīgi pa negluži dronu, bet pie drona apakšā piestiprināt balonu. Par cik drona skaits ir ierobežots, tātad mūsu galvenais uzdevums ir iznīcināt šo te balonu. Secīgi šaus labā komanda un kreisā komanda. Kamēr labā komanda būs izšāvusi un pārlādēs ieroči, drons atgriezīsies kaujas pozīcijā un veiks nākamu uzbrukumu, pa kuru attiecīgi šaus tātad komanda, kas ir sagatavojusi pielādējuši šos te ieroči.
Šaušana notiek līdz mirklim, kamēr attiecīgi šis te balons pārsprāgs. Tanī mirklī mēs tā kā apturam šo te vinginājumu un attiecīgi komanda, kas būs sašāvusi visātrāk un visvairāk drons, tad attiecīgi tiks pasludināta par šīs te mūsu notikuma dronu mednieku karaļiem. Sauksim tos tā. Mazliet tā rotaļīgi, galā tas tomēr ir jauns vingrinājums un mums vēl daudz kas jāiemācās. Tātad 5 minūtes. Tiekamies šeit pie Tumas, lai es varu jūs arī viennozīmīgi bez pārpratumiem uzrunāt, lai nav jānorauj balss, un tad attiecīgi šaušana var notikt gan ar viļņstobrieročiem, gan ar gludstobrieročiem. Es esmu šeit sagatavojis arī 2 gludstobrieročus, arī kaut kādas patronas arī līdzi ir, ko es arī varu padalīties tiem, kam ir interesi izšaut ar gludstobrieročiem. Es domāju, ka tas varētu būt interesanti tieši zemesargiem šos te ieročus pārbaudīt, un mūsu uzdevums faktiski ir kopīgi novērtēt mūsu tādu vispārējo temperatūru palātā, cik mēs esam gatavi, cik mēs esam trāpīgi, spējīgi vai vispār. Ir atnācis augstais vakars un tūlīt visi sāks bliest pa droniem. Būtu labāk uzreiz man atdevuši. Kur viņi te sabojāt grib? Nu, es nezinu. Karoči, tūlītā sāksies nodarbības šaušana pa droniem. Ir 3 droni, apakšā piestiprināts balons un kurš pirmais trāpīs pa balonu vai pa dronu, tas arī būs tas uzvarētājs. Es te glādēju pilnu apmēr, tūlīt dronam būs hana. Teica Mārs, kurš šauj garām. Tātad, reku tiek gatavots, tātad uz ceļa tiek gatavots drons. Viņam ir piestiprināta šī tā saucamais balons. Balons ir tas mūsu mērķis. Nu ko, kā tad mums ar to dronu tagad notiekās? Ir viss gaisā? Nu ko? Tātad, pirms jūs ceļaties gaisā, to es izstāstīšu vēlreiz. Abām 2 komandām. Cik viņš ilgi var atrasties gaisā? Tātad, drons aizlidos projām līdz apmēram 500 metru atzīmē. Pēc komandas sākt uguni, drons sāk virzību attiecīgi uz mūsu pusi. Skaties, lai neaizlido līdzi! Pasak, lai palaiž vaļā laicīgi! Tā, drons ir sagatavots izlidošanai. Jā, vienpusējās. Aiziet. Tā, kaujas drons ir ceļā. Tātad, drons aiziet projām uz attiecīgu uzbrukuma pozīcijā. Tā, uzmanību. Sākam. Sēž un tup, nevis tā kā viņi stāv un rokā stila vieru. Uz pēdējo! 24 sekundes un kaut kāds 50 metri. Nu, bīstam tūp. Danger balls. Nāc sakot, viņi jau būtu beigti. Labi, bet trāpījums ir... Nu tātad pirmais uzvar ar 6 sekundēm, otrie trāpa 24, trešā komanda pa 0, otrā komanda arī pa 0. Viņiem vēl viens piegājiens un tad būs viss. Gaidīsim no Māra precīzi šāvienu pa drončiku. Pa drončiku. Mēs to drončiku nomušīsim. Davai, Mārī, drončika. Pagaid, zikā, pa drončiku, ne, davai pa baloniņu labāk un lūdzu ātrāk pēc iespējas. Nu ko, dzilnas pret dronu ar baloniņu. Kurš kuru? Vai nu baloniņš viņus, vai viņi baloniņu. Tā, otrā komanda. Jā? Otrā komanda, jā. Tagad otrā komanda. Tā, drons ieņem kaujas pozīciju, uzmanību, sākam šaušanu.
Ir! Pastīsimies, kā izskatās sašautais drons. Kur viņam trāpīja? Kur dronam trāpīja? Dronam trāpīja propeleri. Un ar vienu propeleri diviem propeleriem viņš uzreiz nokrita, ja? Jā, visticamāk, ka vienu otrs, domāju, krītot. Tā, kas trāpīja? Divi propeleri. Es domāju, ka otrs krītot. Nevar būt, ka zarnās trāpīja propeleri. Bet ir rāmī vēl trāpīts. Jā, bet tas sāk pašā pirmajā lidojumā. Bet viņš izturēja to, ja? Šis pārējais izšķīt no kritienu. Propeleri, es domāju. Es domāju, tā netrāpīja. Viņam kā viens propeleri. Nē, nu, es domāju, ka tas krītot ir. Vai tas krītot? Nu, tur ir either way. Potato. Tas bija, Jā, tas pirmajā lidojumā. Varbūt viņam vienkārši slikti palika. Bet izšķīt. Un šo tu viss plasmas izšķīt. Šis te ir jau sāns, jā. Tev tu esi savainojies uzmanīgi, tev kaut kur ir Jā, lasīts. es zinu. Šito sašāva un pēc tam kaut kur trāpīja droši. Nē, šitais pašā Tas bija pirmajā lidojumā, jā. Jā, bet viņš ir palicis trakāks. Viņš ir trakāks palicis. Tur tā lieta. Lielāks caurums. Bildā var apstīties. Varētu būt, kad trāpīja abi reizē. Nu, kad propellers un šitas. Jā, varbūt abi divi. Jā. Tā, redziet, mēs te atnākuši Pulsāra stendā. Viņi teica, ka šādas optikas dod iesācējiem. No sākuma tu skaties vienkārši pa caurumu, un ja tu jau bišķi labāk uzvedies, tad tev jau krustiņa līmē iekšā. Jā, un tā tikai tu tiec pie kārtīgām ideāli, profesionāli iekārtām. Jā. Iesācējiem tikai tā. Tā kā skatoties, jā, Pulsārs piedāvā arī tādus labus variantus.